lai jūs vēl nedaudz samulsinātu. Es pielikšu klāt pie šī te varbūtības jēdziena vēl vienu lietu. Jo ja man ir klasiskā pasaule, un te es izmantošu nelielus uzskates materiālus. Jūs redziet, pieņem, ka arī ekrānā var redzēt, ir divi spēļu kauliņi. Balts kauliņš un sarkans kauliņš. Tagad es viņu šeit aiz muguras sajaucu, nolieku vienu roku priekšā un godīgi sakot, pats nezinu, šeit ir balts kauliņš vai sarkans kauliņš. Un jautājums, kāda varbūtība, tad, kad es atvēršu plaukstu, tur būs balts kauliņš. Domāju, ka lielākā daļa no jums teiks, nu, vai nu balts vai sarkans, vienlīdz varbūtīgi, tad 50%, ka būs balts kauliņš, 50%, ka sarkans. Atveram roku, ieraugam, ka viņš ir balts. Ko par šo mums vajadzētu domāt un kā mēs pret šo attiecamies? Attiecamies ļoti vienkārši. Tad, kad mans spēļu kauliņš ir man šeit rokā, skaidrs, ka viņš ir vai nu balts vai sarkans. Viņš nav vienlaicīgi balts un sarkans. Un tad, kad es atvēršu plaukstu, mēs uzzināsim to, kas bija jau pirms šīta plauksta tika atvērta. Loģiski? Domāju, ka absolūti loģiski. Citādi par šo lietu būtu grūti domāt. Kvantu fizika saka, ja šis būtu kvantu objekts, elektrons, tad būtu pavisam citādi. Tanī brīdī, kad man šeit ir elektrons, un viņš var būt, nu, elektronam nevar būt krāsas, viņam var būt citas īpašības, nav svarīgi, viņam var būt divas īpašības. Viņš var būt, nu, lai vienkāršāk teiksim, sarkans elektrons vai balts elektrons. Saprotot, ka tā nav burtiskā nozīmē elektrona krāsa. Un tagad, ja es jautāšu, vai tam elektronam šeit ir jau kaut kāda krāsa, pirms es atvēršu roku, atvēršu plaukstu, jūs teiksiet, nu, protams, kā citādi var būt, šim elektronam ir noteikta krāsa. Es vienkārši tad, kad atvēršu plaukstu, uzzināšu, kāda krāsa viņam bija jau tad, kad viņš ir manā plaukstā šeit noslēpts. Kvantu fizika saka, nav taisnība. Kvantu pasaulē ir citādi. Kvantu pasaulē viņš nav ne sarkans, ne balts. Abas šīs te varbūtības, abi šie te potenciālās iespējas, viņa viļņu funkcija ir abas komponentes. Abas potenciālās iespējas šeit ir vienlaicīgi sarkans un balts. Un tikai tad, kad es paskatīšos uz viņu, ieraudzīšu, ka viņš ir sarkans, tikai tanī brīdī mans kvantu objekts, nu, ja tā drīkst teikt, pieņems lēmumu – balts vai sarkans. Iepriekš to paredzēt principā nav iespējams. Izskatās ļoti dīvaini, bet es vai ir ļoti dīvaini, ir daudzi cilvēki. Ja jums tas šķiet problemātiski, jūs galīgi nevariet saprast, kā tas var būt, tad jūs, es gribētu teikt, esat ļoti labā kompānijā. Jo Alberts Einšteins arī teica, tā vienkārši būt nevar. Šī teorija nav pilnīga. Uzrakstiet labāku, izveidojiet labāku kvantu fiziku, kura ļaus iepriekš jau paredzēt, vai viņš tur būs sarkans vai balts. Nevis runājiet par to, ka tikai mērīšanas brīdī viņš pēkšņi pieņems kaut kādu noteiktu krāsu. Vēl vairāk ir labi zināma Einšteina sentence, kurā viņš teica, es neticu, ka Dievs spēlē kauliņu spēli. Respektīvi ar to domājot, ka tad, kad šis te mērījums notiek un objekts pieņem sarkanu vai baltu krāsu, ka tas notiek absolūti neprognozējami gadījuma veidā, protams, nedomājot droši vien Dievu literāri, burtiski nedomājot šeit Dievu, bet tas, ka tas ir iepriekš nenosakāms, ka tas ir absolūti kaut kāds spontāns notikums, tas likās Einšteinam ļoti dīvaini. Es domāju, ka daudziem tas liekas dīvaini. Protams, man arī tas liekas dīvaini, bet kvantu fizikas tālākā attīstība, un par to mēs nākošās lekcijās drusku detālāk runāsim, liek mums domāt, ka šī ir vienīgā iespēja, kā par šīm lietām domāt. Mums ir eksperimentāli fakti, eksperimentāli pārbaudamas lietas, kuras saka, ka šis ir vienīgais veids, kā mēs par šo te varam domāt. Vienīgais veids tātad pieņemot, ka tikai mērīšanas brīdī notiek šī te izvēle, varbūt pat izvēle liekot pēdiņās, ka notiek šis te moments, kad viņu funkcija nonāk vienā situācijā, sarkans spēļu kauliņš, vai nonāk otrā iespējamā situācijā, balts spēļu kauliņš.